Jēkabpils novada domes priekšsēdētāja vietnieks izglītības un kultūras jautājumos Alfons Žuks un Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības Jēkabpils novada arodorganizācijas priekšsēdētāja Inga Ermansone parakstīja ģenerālu vienošanos par sadarbību jautājumos, kas skar pašvaldības izglītības iestādēs strādājošo tiesisko aizsardzību, profesionālās darba un sociālās garantijas. Tā kā ilgstoši esmu arodbiedrības priekšsēdētāja, tad es atceros sākumus, ka tad, kad es nācu piedāvāju slēgt vienošanos, tad vairākās pašvaldībās man teica, ka viņi to nedarīs. Šobrīd pašvaldība ir ar pozitīvu attieksmi pret vienošanos ar arodbiedrību. Iepriekš man bija ar 6 pašvaldībām jāslēdz vienošanās, un sadarbību varēja raksturot kā dažādu. Vienā brīdī kaut ko izdevās panākt, citreiz atkal nē. Pirms administratīvi teritoriālās reformas katrā pašvaldībā, kas tagad apvienojusies vienotajā Jēkabpils novadā, bija atšķirīgi atbalsta veida pedagogiem. Tagad Jēkabpils novada teritorijā tie ir vienādi. Ģenerāla vienošanās paredz, ka pašvaldība sedz izdevumus par izglītības darbinieku obligātajām veselības pārbaudēm, apmaksā briļļu vai lēcu iegādi, nosakot limitu 100 eiro reizi 2 gados, kā arī izmaksā dažādus pabalstus. Tur ir ļoti daudz punktu, kas var īstenoties vai neīstenoties atkarībā no notikumiem cilvēka dzīvē, piemēram, palīdzība kādā bēdu gadījumā vai palīdzība veselības problēmu risināšanai un tam līdzīgi. Bet ļoti daudzi jautājumi šajā ģenerāla vienošanās tekstā tiek atrisināti, atzīstot arodbiedrību par biedru likumīgu pārstāvi un atzīstot, ka ir svarīgi laikus informēt arodbiedrību un arī ieklausīties arodbiedrības viedoklī. Plānots, ka pašvaldība arī piešķirs pedagogiem apmaksātas brīvdienas saistībā ar stāšanos laulībā, kā arī citās konkrētās situācijās, tāpat vienošanās paredz citus atbalsta veidus. Pašvaldībā iespēja robežās jānāk viņiem pretī, lai varētu nodrošināt viņiem pienācīgus, teiksim, tādus apstākļus no arodbiedrības viedokļa ar papildus kaut kādiem bonusiem, lai šie skolotāji justoši Jēkabpils novada apmierināti un varētu mierīgi pievērsties savam pedagoģiskajam darbam, nevis jādomā būtu pa kaut kādām tur, kā saka, briļu iegādi vai kaut kādu papildus dienu vai pa kaut kādu apdrošināšanu. Ja? Līdz ar to tas ir mūsu pašvaldības pienākums rūpēties par to. Ģenerāla vienošanās starp Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības Jēkabpils novada arodorganizāciju un Jēkabpils novada pašvaldību ir noslēgta uz 4 gadiem. Nepieciešamības gadījumā dokumentā iekļautie atbalsta veidi tiks pārskatīti.